Pati sistēma ir izmantota ļoti ilgstoši, jau ar salīdzinoši lielu pieredzi. Domāju, tam ir nopietni ekonomisks pamatojums, un tas nav tāds ad hoc veidojums, bet valstis, kurās tas tiek praktizēts jau ilgstoši, ir ASV, tur gan citu iemeslu dēļ tas tika ieviests, tas bija patiesībā ieviests tam dēļ, lai radītu iespēju no depresīviem un mazāk turīgiem rajoniem bērniem apmeklēt vidēji vai augsti kvalificētas skolas. Vecāki, tur jāmaksā par izglītību, ir bijis jāmaksā par izglītību, tad valsts vai pašvaldība izdod noteikti nominālu vaučeri, kas ļauj mazturīgiem bērniem apmeklēt dārgākas skolas, un vaučers ir tā samaksa. Jūs vienkārši izdodiet individuāls vaučers, un viņi tiek tajās dārgajās skolās, kurās citādāk viņi netiktu. Tas ir ASV vairāk praktizēts, bet tas pilnīgi savādāks ir Nīderlandē, Zviedrijā un Jaunzēlandē un Čīlē un citās valstīs. Un ir tā sauktās free schools Anglijā, kas arī ir tā doma, ka vecāki var dibināt savas skolas un valsts maksā, nodokļu maksātāji par šo skolu eksistenci. Zviedrijā šī sistēma strādā jau no 92. gada, darbojās visos līmeņos, sākot no bērnu dārza līdz pat gan augstskolē, tas ir pēdējais posms pirms augstskolas koledža līmenī, tā arī joprojām darbojās. Zviedrijas sistēma ir tāpat, ka jūs kā vecāks varat, ja jūs vēlaties, un tas patiesībā ir viens no rādītājiem, ko viņi parasti arī piedāvā kā tādu, zinām, savu panākumu, demonstrācijas mums piemēru, ka vienkārši ar vaučeri var iestāties skolā, kur organizē mācības pat ārpus Zviedrijas. Lielbritānija ir nopirkta skola. Lielbritānija tā patiešām ir. Un jūs Zviedru nodokļu maksātājs samaksājat to pašu vaučeri, ko cits. Vienkārši ejiet uz to skolu, kura ir filiāla Anglijā, un tad gadu mācīties tās pašas Zviedru izglītības sistēmas iestādes filiālē Anglijā. Angļu valodā. Nekur citur, nekas cits jums nav jāpiemaksā. Jūs vienkārši turpiniet būt Zviedru izglītības sistēmas sastāvdaļā, bet mācīties citā valstī, un tas notiek, to tiešām var izdarīt, un pie labas saimniekošanas tas arī ir pat izdevīgi. Apmēram 20% ir iesaistīti tas apkārt brīvajās skolās, jeb tās, kas nav valsts vai pašvaldību, dažādi organizēts, un apmēram 1% pieaugums katru gadu. Process ir mērens, bet es domāju, ka 18-19 gadiem tas nav slikts rezultāts. Ir lielāks arī dažādības piedāvājums, kas no tā nāk.